Baltijas ceļš tika sarīkots, pieminot 50. Gadskārtu kopš noziedzīgā Molotova-Ribbentropa pakta parakstīšanas, kad Hitlera Vācija un Staļina Padomju Savienība sadalīja ietekmes sfēras Austrumeiropā. Tā rezultātā ne tikai Baltijas valstis zaudēja savu neatkarību. Par slepeno vienošanos un tā sakām atgādina Madara Līcīte. 1939. Gada 23. Augustā starp Vāciju un Padomju Savienību tika noslēgts neuzbrukšanas līgums. Tam pielikumā bija slepens papildu protokols par Austrumeiropas sadalīšanu tā sautajās ietekmes sfērās. Molotova-Ribbentropa pakts bija divu vēsturē lielāko tirānu, Staļina un Hitlera sazvērestību pret mieru un cilvēcību, kas lika pamatus otrajam pasaules karam. Ar šo pakta parakstīšanu bija galīgi sagrauta drošības sistēma ne tikai Austrumeiropā, bet arī Eiropā vispār. Ja pirms tam bija, vēl bija kaut kādas cerības, ka ar Francijas un Lielbritānijas palīdzību piesaistot Padomju Savienību varēs spēt noturēt augošo Vācijas agresiju pret savām kaimiņu valstīm, tad pēc paktu parakstīšanas, kas bija diezgan liels šoks pārējai Eiropai, kad divas tik dažādas, ideoloģiski dažādas valstis spēja sarunāt savā starpā un kļūt faktiski par sabiedrotiem. Staļins ar Hitleru atbalstu iegūt tiesības iznīcināt Baltijas neatkarību un pašreizēja notikuma Ukrainā ar bažām atgādina, ka vēsture var atkārtoties. Ņemot vērā šī gada notikumus, vienkārši ir daudz aspekti, kas mums uz to liek paskatīties atsevi savādāk, jo ja es lasu, kad ir informācija no Latvijas ārlietu ministra sarunā Maskavā, ka kā drauds par palīdzības līgumu neparakstīšanu ir, mēs jums atņemsim Krievu minoritātes apdzīvotās teritorijas. Tas liek izdarīt, teiksim, neteiksim varbūt, ka tāds pilnīgs likumsakarības, kas notiks mūsdienās tālāk, bet mēs redzam, cik patiesībā pasauli maz ir mainījusies šajos gadsimtos. Pirms 75 gadiem divi totalitārie režīmi noziedzīgi sadalīja Eiropu, noslēdzot Molotova-Ribbentropa paktu. Tādējā 23. Augusts arī iezīmē dienu, ar kuru daudzas Eiropas tautas tika pakļautas okupācijai, kara noziegumiem un genocīdam, ko veica nacistiskā Vācija un Padomju Savienība. Madara Līcīte, Alvis Balodis, Latvijas televīzija.